Kaspars Grīgalis kļuvis par Latvijas krākšanas čempionātu uzvarētāju. Vienas nakts garumā žūrija vērtēja 7 čempionāta dalībnieku krākšanas skaļumu, miega kvalitāti, miega pozas un arī pidžamu oriģinalitāti. Miega speciālists Juris Svaža skaidro, ka par nelielu krākšanu nav pamats uztraukties, tomēr pamatīga krākšana var būt rādītājs nopietnām veselības problēmām. Lielākoties jau krācējiem nekas nekaiš, bet vienai daļai, tiem, kuri krāc tiešām ļoti spēcīgi katru nakti, kurā stāvoklī, kur kāds ir pamanījis, ka viņam ir pauzes elpošanā, nemierīgi viņš guļ svaidās uz nakti. Ja viņš vēl daudzreiz iet uz toaleti naktī vai ne, un dienā ir miegains, viņam ir varbūt kaut kāds sirds asinsvadu saslimšanas, jau paaugstināts asinsspiediens, ir cituma traucējumi, tad šie cilvēki ir tie, kuriem šie simptomi rodās sakarā ar elpošanas traucējumu miegā. Tas nenotiek nekad pāris gadu laikā parasti. Tas ir 5 gadu, 10, 15 gadu laikā. Čempionātu organizēja Veselības centrs 4 sadarbībā ar Miega slimību centru. Konkursa dalībnieki tika izmitināti vienā viesnīcā, kur ar trokšņu mērītāju tika noteikts, cik skaļi viņi krāc. Cilvēkam tiek piestiprināta aparatūra, kas ļauj fiksēt viņa elpošanu miegā, gaisa plūsmas ar deguna muti pozīciju, krākšanas intensitāti, skābekļa koncentrāciju asinīs, pulsa frekvenci. Pasākumu vadītājs UFO stāsta, kā viņam pašam ir ar krākšanu. Ir. Šad tad. Ne katru nakti, ne bieži, bet ir. Šad un tad ir kaut kādās zināmās, man nezināmās pozās ir krācu. Jā. Viņš arī īsi raksturo čempionāta dalībniekus. Tur spēcīgi vīri, jā. Es tur droši vien mazais puika salīdzināt ar tiem vīriem, kas tur ir. Baikeris Kaspars stāsta, kāpēc draugi viņu mudināja piedalīties čempionātā. Ceļos ir diezgan pamatīga krākšana. Ja mēs kaut kur braucam uz divdienieku, tad, ja ceļu telti, tad pārējiem 1,10 m no maniem to telti ceļu. Jo citādi gulēšana nebūs. Vai viesnamos, patausti pie sienas, šitā siena cauris, citu viss. Krāc viss labi. Ja es krācu, tad cita neguļ. Kaspars arī stāsta, kā krākšana ietekmē viņa privāto dzīvi. Ir draudzenes tādas, kuras ir lietojuši šausais bāžņus. Ir bijuši tādas, kuras pacieš manu krākšanu un pierod. Ir tādas, kuras aizmūk no manīm vienkārši krākšanas dēļ. Čempionātā savu dalību pieteica arī Kārlis, kurš laulībā ar savu sievu Laimdotu nodzīvojis jau 16 gadus. Man jau liekas, ka viss ir kārtībā. Tikai sieva reizēm pārmet, kad esot skaļi krācis. Parasti vislielāko izbrīdi jau izsaka draugi, kur kādreiz paliek pa nakti pie mums, vai esam kaut kur kopā aizbraukuši. Tad viņi parasti sievai jautājums, ārprāts, kā tu vari pagulēt ar šitādu krācēju vienā gultā. Laimdota stāsta, kā viņai ir ar gulēšanu blakus vīram. Sieva ir grūti aizmigt. Ja viņa pirmā aizmieg, tad ir ļoti labi, bet ja aizmieg otrē, tad jau ir grūtāk. Es esmu izmēģinājis visu viņu. Gan stundīt, gan kā rādu filmās arī pasvilpot, bet tas neko nelīdz. Tur neko nevar darīt, ar to jāsamierinās. Ja cilvēks tāds blakus ir vienīgi, redz, cik labi, ka ir tāds miega centrs, varbūt, ka varēs izārstēt, palīdzēt. Kārlis stāsta, ka reiz Gulbenes viesnīca administratori solījusi viņu padzīt no viesnīcas, ja vēl vienu nakti tik skaļi krākšot. Tikmēr Veselības centra 4 valdes priekšsēdētājs Māris Rēvalds skaidro, kāpēc nolemts rīkot krākšanas čempionātu. Krākšanas diagnostika ir kaut kas tāds relatīvi jauns, ko Latvijas sabiedrība neatpazīst, nezina īsti problēmu, arī to, kā viņi tiek risināti un kā diagnosticēti. Mēs vienkārši domājam, kādā veidā varētu popularizēt šo problēmu pirmkārt un arī tos pēc tam ceļus, kā šī problēma būtu risinām. Arī čempionāta dalībnieki atzīst, ka galvenais iemesls, kāpēc viņi pieteikuši savu dalību čempionātā, ir uzzināt, kā pret krākšanu var cīnīties, jo līdz šim pietiekama informācija par šo problēmu Latvijā nesot bijusi pieejama. Labas tradīcijas vienmēr ir jāturpina. Es domāju, ka mēs mēģināsim turpināt, un mums ir ziņas, ka lietuviešu kolēģi arī ir pārķēruši šo ideju un vēl šogad taisās realizēt līdzīgu krākšanas čempionātu arī Lietuvā. Pētījumi liecina, ka Latvijā varētu būt ap 70 000 cilvēku, kuri cieš no krākšanas un tās izraisītajām sekām.